Tu, ko man nācās uzdāvināja to puzli ļoti saržīti, bet pēc tam sāku likt. Man patīk tā puzles labāk mazākās, tāpēc, ka maniņas ir interesantas. Evija piedzima veselīga, smuka maza meitenīte, apmeklēja bērnu dārzu, bija ļoti mīļa visiem, visiem smaidīja. Bet 4 gadu vecumā mēs ievērojām, kad kaut kas tomēr neattīstās tā kā vajag. Un pēc ārsta apmeklējuma apstiprinājās, kad viņai ir ieguvusi dzemdību traumu, kas atstāja sekas līdz ar to. Viņa atšķīrās no citiem bērniem. Evija sāka apmeklēt speciālo skolu. Skolā viņai dikti patikās. Lasīšana un burti un rēķināšana viņai nesanāca tik labi. Bet ar mūsu un skolotāju tādu centību palīdzību viņa tomēr iemācījās lasīt. Vēlāk iemācījās braukt ar riteni. Visi ģimene mēs dodamies brīvdienās garos izbraucienos uz Jūrmalu atpūsties. Vēlāk iemācījās arī slidot. Un ziemā mēs izmantojam slidotavu. Mani ir mīļš draugs, viņu sauc Roberts. Viņš pret manim ir ļoti labs puika. Mēs viņu cienam un palīdzam viens otram. Es viņu palīdzu apavu sasiet, viņš pats nevar. Man prieks, ka mani tāda draudzina kā Evija. Mīļa man. Man ļoti paveicies viņu. Mums ļoti patīk ceļot, Evijai arī patīk piedalīties visur līdzi. Esam apceļojuši vairākas vietas, bijām arī Bavārijā augstos kalnos. Pastāsti vēl, ko tu piedzīvoji. Patīk patekus nesibraukt, redzēt saulrietu, peldīties basēnā. Dikti sirsnīga, Evija mīļa, vienmēr visiem grib palīdzēt, visus pažēlot, kaut vai arī citreiz pašai grūti.